Re! Viss ēters ir te! Valstī noteikto ierobežojumu skartiem uzņēmumiem valdība plāno kompensēt apgrozījuma kritumu un subsidēt darba algas aptuveni 150 miljonu eiro apmērā kopumā. Tiek arī spriests, ka algu subsīdijas pienāktos tikai par tiem darbiniekiem, kas būtu vakcinējušies. Šos valdības noteikumus ir plānots pieņemt nākamnedēļ, bet šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši ekonomikas ministru Jānu Vitenbergu, lai skaidrotu, kādi uzņēmumi atbalstam varēs kvalificēties un kad tos arī reāli varēs saņemt. Labrīt! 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 Rezumējot ļoti tā īsi koncentrēti par to, ko tad ekonomikas ministrija šoreiz piedāvā krīzes skartajiem uzņēmumiem, kāds ir tas spektrs, uz ko akcents, kam atbalstu sniegt? Vienošanās ir panākt par diviem atbalsta veidiem apgrozāmā līdzekļa atbalsta programma, kur jau ir iepriekš strādājusi un palīdzējusi vairākiem 10 000 uzņēmumu iepriekšējos Covid ierobežojumu laikā. Un tas ir orientēts tieši uz mūsu uzņēmumiem, lai viņiem palīdzētu nomaksāt ikmēnešu maksājumus, īres, maksājumus par siltumu, elektrību un citus. Un otrs atbalsts ir subsidētā darba alga, kura būtībā ir apvienota ar dīkstāvus pabalstu un palīdzēs mūsu uzņēmējiem, mūsu darbiniekiem šajā laikā, tiem, kur vienkārši nevarēs strādāt un paši nopelnīt sev līdzekļus dzīvošanai. Un šie atbalsta rīki ir, nu, viņi ir veidot uz mēnesi līdz 15. novembrim. Ja tā kopējā varbūt tāda atmosfēra, kas valdīja arī finanšu ministra vadītajā darba grupā, bija tāda, ka šis ir īslaicīgs ierobežojuma kopums, un šie atbalsti tieši ir mērķēti uz šo mēnesi. Ja tā situācija varētu turpināties, tad tas viss būs jāpārskata, bet nu, mēs tiešām uzskatām, ka 15. novembris tas arī ir tas, kā mēs runājam uzņēmējiem, laiks, kad šī ierobežojuma tiks īstenot. Sakiet, lūdzu, kāds būs subsidēto algu princips? Jo no publiski izskanējušās informācijas varēja secināt, ka uzņēmējs pārstāvējušās organizācijas Latvijas darba devēja konfederācija un Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera uzskatīja, ka, piemēram, dīkstāves pabalsti, kas bija iepriekš, šoreiz tādi nav vajadzīgi. Jā, tādēļ arī šis dīkstāvs pabalsts nav ticis šoreiz ieviests un ierobežojumu kopums, tā paketa, viņi ir uz mēnesi un sanāk, ka būtībā divi pusmēneši šis mēnesis un nākamais novembris arī pirmā puse tiks ierobežot, tādēļ arī ar šo subsidēto darba algu ir iespējams nosekt šīs izmaksas darba devējiem, lai noturētu darbiniekus un arī pašiem darbiniekiem, lai būtu iespējams palīdzēt. Ja? Un kritēriji ir mainījušies no iepriekšējās reizes, jo ir izslēgtas konkrētas nozeres, kuras nevarēs kvalificēties šiem atbalstiem, nozeres, kuras šobrīd nav ierobežotas, ja, kā būvniecība, apstrādes rūpniecība, IKT sektors, ja, un orientēt, fokusēt, tas tiks virzīts uz tām nozerēm, kuras šobrīd nevar strādāt. Un jau pieteicāt pirms brīža par šiem vakcinētajiem darbiniekiem, ja tad grupā, kurā tika pieņemt šie lēmumi, valdība uzskats, ka ar šo rīku mēs nedrīkstētu pieļaut tādu situāciju, ka, teiksim, mazā uzņēmumā, kurā ir gan vakcinēti, gan nevakcinēti darbinieki, tad vakcinētie ies uz darbu, strādās daļēji, un nevakcinētie vienkārši nestrādās, jo viņi to nevar. Ja? Un šīs ierobežotās nozeres ir tās, kuras ikdienā strādā ar cilvēkiem, un arī pašas nozeres ir pauduši, ka šeit ir augsts vakcinācijas aptver, tā kā es domāju, ka šis solis arī, ko ir valdība pirms tam teikusi, ka arī ieviešot dažādas atbalsta rīks ir jāveicina tā aptver, nu, tas varētu nostrādāt, jo plānots to ir sasaistīt, ja, pagaidām ir plāns to sasaistīt arī šajos noteikumos, kas, es saprotu, līdz nākamajai otrdienai izstrādājumi un valdībā prezentējami. Nu, valdībā mēs jau šos rīks prezentējām, ka tik pieņemt ierobežojumu pakotni, ja varbūt tas ir tas uzlabojums no iepriekšējām reizēm, ka atbalsta rīki iet kopā ar ierobežojumiem, un nākamajā otrdienā mums ir jāapstrina tikai noteikumi. Un tur es neredzu, ka varētu būt kāds problēmas, tie arī tiks apstiprināti, lai ātri varam skaņot ar Eiropas komisiju. Un apgrozāmo līdzekļu pakotnē nav šāds kritērijs darbinieku vakcinācija, bet subsidēto darba algu šajā programmā ir pieņemts lēmums, ka vakcinācija būs noteicošais, lai šo atbalstu saņemtu. Tātad subsidēto algu atbalstu saņemšanai vakcinācija būs noteicošais faktors, lai saņemtu šo atbalstu.
Jā, jā, tā ir. Sākotnēji no ekonomikas ministrijas mēs šādu kritēriju nebijām ielikuši, bet, kā jau teicu, darba grupā tās diskusijas bija, ka nu, mēs ejam pa aplu būtībā un nemitīgi tiek raustīt mūsu ekonomiku un vakcinācija. Tā ir vienīgā izeja no šīs situācijas un arī to uzsveršu un atgādinu vēlreiz, jo nu, savādāk tā sajūta, ka tas viss var vilkties mužīgi. Pavisam īsi divos vārdiņos burtiski sarunas noslēgumā. Kultūras jomai vēl to atbalsts vai tur arī šī atbalsta koordinēšanā, izstrādāšanā ekonomikas ministrija ir iesaistījusies? Nu, ekonomikas ministrija ir tā ministrija, kurai ir pēc šiem lēmumiem jāsakārto visas lauks, lai uzņēmēji darbību turpinātos, lai palīdzētu cilvēkiem. Un, mēs runājām šodien par diviem atbalsta rīkiem, kuri tiks apspināti otrdien un stāsies spēkā un uzņēmumiem ir jābūt skaidrība, ka šāda atbalsta būs, bet sarunas vēl arī nākamajā nedēļā Finanšu ministra darba grupā būs par atbalstu tirzniecības centriem, atbalstu sporta nozarei, ja, jo šie objekti ir ar lielāku kvadratūru un apgrozāmu līdzekļu programma un subsidētās darba algas nenosedzē. Un līdzīgi ar iepriekšējos lēmumos, iepriekšējos Covid viļņos bija atbalsta programmas tirzniecības centriem, sporta centriem, kultūras ministrija centīsies integrēt šajās programmās atbalstu lielajām kultūras būvēm, lielajiem kultūras objektiem, koncertzālēm un citiem, kā arī viņi ir sagatavojuši atbalstu biļešu kompensācijai, un kur arī būs tāda dažāda specifiska atbalsta no viņiem, kurus skatīsim arī nākamnedēļ, un arī drīzumā tie varētu tikt virzīti uz valdību. Nu, acīm redzot, arī nākamnedēļ tas viss tiks salikts kopā, un zināsim to visu precīzāk. Pašlaik teiksim paldies par sarunu, paldies. Iezīmējāt galvenos paldies. Atbalsta akcentus, kas plānoti. Jānis Vitēnbergs, ekonomikas ministrs, Rīta Panorāma.